Re, viss ēters ir te! Kadreiz plaukstošā, bet nu izzūdošā piekrastes zvejnieka aroda nākotne ļoti uztrauc pašus zvejniekus. Pie pašreizējās kvotas un limitiem no jauna kļūt par piekrastes komerces zvejnieku esot gandrīz neiespējami. Lai diskutētu par samilzušajām problēmām zvejniecībā, pirms dažām dienām notika organizēta saruna, kur aizrunāties gan zvejniekiem savā starpā, gan kopā ar nozares politikas veidotājiem. Piekrastes ciemos zivju tirgotavu ir daudz, bet vietējo zvejnieku ķertās zivis šeit ir retums. Ap 500 km garajā jūras piekrastē darbojas vien ap 100 piekrastes zvejnieku, kas apgūst mazāk par 4% no Latvijai piešķirtās zvejas kvotas. Daudz šķēršļu. Piemēram? Roņi. Nu, jūra piesārņotāk, zivs mazāk. Piekrastes zvejnieki RTV stāsta, ka paša aizsardzības roņu iznīcināšana jau it kā esot atļauta, tomēr dabas aizsardzības pārvalde licences neizsniedzot. Pēc daudzu gadu cīņas gan esot izdevies panākt vismaz daļēju kompensāciju par roņu saplēstiem tīkliem. Samilzuši jautājumi piekrastes zvejniekiem ir daudz, tāpēc biedrība Mazjūras zvejnieki rīkoja diskusiju ar nozares politikas veidotājiem. Vairāk par visu satraucot Latvijas tradicionālā piekrastes zvejnieka aroda nākotne, jo kļūt par jaunu piekrastes komerces zvejnieku pašreiz esot teju neiespējami. Nedod jauns reģistrs. Pareiz citiem stāv mājās desmit vecas laivas, ja, un viņš sēž uz tiem papīriem, katru gadu jau vai tur iziet vai ne, un nevienam nedod. Tas nav pareizi. Mums ir, teiksim, limitēts, teiksim, cik ir ciema murdi, ja, teiksim. Un nu, tie, kas ir jau komerces zvejnieki, viņi jau zvejo ar tiem murdiem, un teiksim, ja tu no jauns nāks no malas, tev jau nebūs tā, ka tu no malas varēsi dabūt kaut kādu, teiksim, murdus klāt, ja. Ir arī brīvi limiti pašvaldībās, un tas ir primārais izejas punkts. Un kā jūs minēju, ir brīvas kapacitātes, jeb jaudas un bruto tonnāžas, ko var piešķirt jauniem zvejniekiem, ko varēs piešķirt jauniem zvejniekiem ar grozījumiem, kas noteikumos tiek gatavoti. Šodien zvejnieki arodu apgūši no saviem tēviem un vectēviem. Ministrijas pārstāvi paustījām cerībām par piekrastes zvejas apmācību programmas izveidi piekrastes ciemu skolās, lielākoties vīri nepiekrīt. Viņi prāt, lai piesaistītu jauno paaudzi, jāļauj esošajām saimniecībām attīstīties un izmantot Eiropas Savienības atbalstu. Atbalsts izkaus papīru bija, bet viņi zvejniekiem neaizgāja. Jo? Pirmkārt, sistēma bija diezgan sarežģīta, otrkārt, līdz šim parasti atbalsts, kas bija zvejniekam vajadzēja līdzekļu projektu īstenot, un tad viņš varēja dabūt naudu, ja viņš to projektu, ja tas tika pieņēmts. Bet piekrastes zvejnieki tie nav bagāti cilvēki. Zemkopības ministrijas pārstāvju diskusijas dalībniekus gan mierina, ka jaunajā plānošanas periodā izmaiņas būšot. Viena no programmām ir tikai viņiem, un tas ir 2,3 miljonu eiro. Tā ir tikai viņiem, neviens cits pie tās nevar piekļūt. Savukārt, kas ir vietējās rīcības grupas stratēģija īstenošana, tie ir dažādos teritorijās dažādi līdzekļu apjomi, kur vietējās rīcības grupas ir tās, kas pārvalda šos te apjomus. Kopā ir 22 miljoni. Vienu diskusiju visas problēmas nevar atrisināt, tomēr zvejnieki ir gandrīti, ka vismaz ir sadzirdēti un soli šādas tikšanās rīkot arī turpmāk. Sandra Lētāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.